Sveicināti jaunā video! Iepriekšējās sērijās varējāt sekot maniem centieniem iemācīties braukt ar mopci. Braucām pa Grantinieku, asfaltu, kā arī figūru laukumu. Kopš iepriekšējiem video vēl pagūda dažas reizes ar mopci izbraukt. Taču vasara nu ir beigusies un ir iestājusies ziema. Gada laiks, kad moči noskumuši stāv garāžās, motobraucēji sēž pie kamīniem un skatās ugunīt. Izmisīgi gaidot, kad pienāks pavasars un varēs atkal doties ielā. Lai gan moto sezona ir noslēgusies un ar moci braukt no prāta darbs, moto tēma nav jāizbeidz, jo ziema ir īstais laiks, kad atsvaidzināt vai manā gadījumā iegādāties atbilstošu moto ekipējumu uz skidoni. Čau visiem sen neredzēt! No sākuma vēlējos pateikt lielu paldies tieši jums skatītāji! Tik lielu atsaucību iepriekšējiem video, tik daudz skatījums, tik daudz jauns abonents es nebiju gaidījis. Tas man ļoti daudz nozīmē un arī motivē veidot turpmāko saturu. Šis video vairāk varētu būt aktuāls tieši motobraucējiem. Iepriekšējās moto sērijās vairāk komentējāt tieši par to, cik svarīgs ir pareizs moto ekipējums. Nu tad jūsu ieteikumi ir uzklausīt un beidzot saņēmos uzsūtīt moto ekipējumu no XL Moto. Nu tad šajā video veiksim atpakošanu un dalīšos ar saviem pirmajiem iespaidiem par jauno ekipējumu. Pati kaste atnāca tādā diezgan paņurcīt, tā vietā nedaudz saspiest, tā it kā pats Ace Ventura viņu būtu piegādājis. Taču tam, kādā stāvoklī atnāk kasta, nav baigi lielā nozīme manā skatījumā. Galvenais, lai saturs nav ciets. Pakojam vaļā. Pakošanai izmantosim šo nazīti. Šis ir Down Under Knives The Outback. Austrālijā ražots nazis. Filmas Krokodils Dandijs tiešā replika. That's a knife. Iepriekšējā pieredze ar apģērbu sūtīšanu no interneta man ir bijusi tā pati labākā. Vienmēr ir izdevies uztrāpīt tā, ka nu pēc izmēriem paņem apģērbu un vienmēr viņš ir derējis. Vai tas šodien mainīsies? Iespējams. Tad pēc tam redzēsim. Pasūtīts ir principā viss nepieciešamais. Kīver man jau bija. Šeit ir viss pārējais. Nu tad skatāmies, ko tad mums ir labi atsūtījuši. Nu, sākam ar šo kastu laikam pa priekšu. Paņemšu pārējo bišķiņu malā, lai mēs varam fokusēties. Nu tad pirmā kasta, kas tad mums šeit ir. Style Martin Urban Collection augstās ķēdes. 43. Izmērs melnā krāsā. Lūk šādas skaistas ķēdes.
Matēt melnas kedas, ļoti skaista apava principā ar visu aizsardzību, ko vien var vēlēties. Tad viss tāds stingri, cieta aizmugure. Sānos mums ir potīša aizsardzība. Viens no svarīgākajiem aspektiem, kas ir izvēloties moto apavus, ir, lai tie apavi būtu stingri, lai viņi kāju ļoti labi saturētu un lai būtu virs potītēm, kas ir ļoti svarīgi. Lai būtu šī potīša aizsardzība sānos, jo kā man jau komentāros minēja, tad ja 300 kg motus uzkrīt uz potītes, tad varētu būt diezgan nepatīkam. Tāpēc jā, aizsardzība pirmajā vietā. Kāpēc tad man izvēle krit tieši uz šīm kedām? Sākumā es skatījos vairākus zābaku veidīgos apavus, kas ir tieši priekš motobraukšanas. Arī ar visu aizsardzību, viss kā vajag, ritīgi kārtīgi ādu. Taču tad es atcerējos, ka es taču ar motu pa ziemu nebraukšu, es braukšu pa vasaru. Un tad es izdomāju, ka droši vien labāk zābakus ne, bet vairāk tādus tā kā kedu tipa apavus, jo vasarā varētu būt zābakos ļoti karsti. Es pieļauju, ka šajās kedās arī būs diezgan silti vasarā. Pēc tam visu uzmērīsim kopā, apstīsimies, kā viss der. Tūlīt jums pateikšu, man liekas, ka bija ražots Itālijā. Ražots Slovākijā. Un kaut kas ir rakstīts arī par Itāliju. Varētu būt, ka firma ir Itāļa un ražot viņi ir Slovākijā. Nu, pēc sajūtām liekas ritīgi kvalitatīvi. Iekšā mums ir tāds perforēts materiāls, droši vien, lai labāk elpot. Un tā, jā, viss šķiet ļoti kvalitatīvs, labi nostrādāts. Visas šuves ļoti glītas, gumijot zoli apakšā ar Style Martin uzrakstu iekšā protektorā. Ļoti saturīgi liekas. Pilnīgi tā kā vajag priekš moto braukšanas. Nu, tad skatāmies tālāk, kas mums vēl ir. Tālāk mums ir cimdi. Cimdi arī bija tā lieta, ko bija diezgan grūti izvēlēties, jo cimdu sortiments ir vienkārši milzīgs. Un mana izvēle šoreiz krita uz Alpine Stars Rayburn V2. Arī ādas cimdi, M izmērs. Un es jums teikšu, šitie ir vien ļoti skaisti cimdi. Nu, tad provēsim uzvilkt. Ar cimdiem bija tā. Ar cimdiem es nebiju pārliecināts vai derēs, to mēs tūlīt pastīsimies, jo bija tā kā L izmēra cimdi, kurus es velku ikdienā. Nu, parasti man cimdi ir uz L izmēru. L izmērs bija par aptuveni 20 eiro dārgāks par šo M izmēru. Nu, tāpēc izdomāju noriskiet paņemšu M izmēru. Es jums teikšu, ka cimdi pieguļ diezgan stingri, taču var uzvilkt diezgan forši. Pirksti viss ir savās vietās. Reizēm ar cimdiem ir tā, ka pirksti ir pa īsu. Un tas ir īpaši man, jo es savā laikā biju pianists, un tāpēc man ir tā diezgan gari pirksti, lai var tās ritīgos akordus uzmest. Bet es jums teikšu, ka ar šiem cimdiem pirkstu garums priekš manis ir ideāls. Arī knauķi ir savās vietās. Ļoti skaisti nostrādā cimdi. Un ar cimdiem tieši, moto cimdiem, ko es internetā lasīju, ir tas, ka ja cimdus nopērk tādus, kas ir ļoti ērti uzreiz, kad viņus uzvelk, tad ar laiku tie cimdi iestaipīsies un paliks par lielu. Tāpēc moto cimdus esot jāpērk, lai viņi sākumā ir stingrāki. Un ar laiku, kad tu kustinās rokas, tie cimdi ar laiku iestaipīsies un būs tieši tā kā uzliet, tieši tā kā vajag. Tā kā tagad, kad sākumā man tie cimdi ir nedaudz stingri, tas it kā viss ir ok. Viņi ar laiku iestaipīsies un būs ritīgi ērti. Tā kā jā, cimdi ir superīgi, pieguļoši, man ļoti patīk. Man šiem cimdiem, kas man uzrunāja, jo tie ādas cimdi arī ir ļoti plašs sortiments, man uzrunāja tieši tas. Šiem cimdiem ļoti skaisti ir knauķa aizsardzība iestrādāta zem ādas, kas nav pārāk uzkrītoši, taču viņš te ir un viss ir savās vietās. Jā, arī visa aizsardzība. Šeit uz delns arī ir pastiprināta āda, šeit priekšā pie pirkstiem arī ir dubultā uzšūta āda. Šeit pirkstiem mums ir tāda gofrēta āda, ja? Tas ir, lai pirksti ērtāk liektos. Principā, ko es jums varu pateikt, ritīgi forši nostrādāt cimdi, man šie ļoti patīk. Tā kā jā, noderīgs padoms, ko es internetā izlasīju, ka cimdus vajag, lai sākumā viņi ir nedaudz stingrāki, lai nav gluži tā, ka viņos būtu ļoti ērti, jo ar laiku tie cimdi ienāsāsies un tad būs super ērti cimdi. Jo uz motociklu, cik es esmu internetā lasījis, tad svarīgi ir, lai drēbes, lai apģērbs būtu pieguļošs. Pirmkārt jau tāpēc, lai neķert vēju, un otrkārt tāpēc, ja gadījumā sanāk šļūkt, tad lai visi aizsargi paliek tiem paredzētajās vietās. Jo, ja apģērbs ir vaļīgs tāds brīvs, tad jāaizsarga ar visu kaut kur var aizslīdēt, ne tur, kur vajag. Tā kā jā, un protams, cimdiem, lai labi sajūgu bremzi, arī vajag būt pieguļošiem.
Tā kā tā, jā, mums ir skārienjūtīgās uzliks, lai gan es pieļauju, viņi rādas, tad viņi visi droši vien cimdi ir skārienjūtīgi. Viņi tad diezgan pieguļošo stingri, tagad grūti nosdabūt. Nu, tad tālāk mums ir firmas Makna Moto Jeans. Moto Jeans ar visu aizsardzību, kas vien ir vajadzīga, arī ar ko lai sāk. Jeans audums šķiet kvalitatīvs, tāds saturīgs foršs. Tātad džins mums ir melni, lai gan no pirmā skata man šķiet, ka tie džins vairāk ir tā kā pelēki. Džinsiem, protams, ir visa aizsardzība, ko vien var vēlēties, ir ceļgalu aizsargi, un arī ir aramid fiber, tā kā, nu, iešūt iekšā ir šķiedra. Droši vien kaut kas līdzīgs kevlāram, šeit viņi sauc par aramid, iešūt iekšā šķiedra, kas principā ir gan berzes, gan karstuma noturīga. Nu, tā kā, gadījumā, ja kaut kur jāšļūts, tad zin, ka ir arī šī aramid šķiedra iestrādāt iekšā, kas pasargās. Jā, 32. Izmērs. Bikses gan es sūtīju tādu izmēru, kā man vajag, jo tur, es domāju, baigi nav pieļaujams nekādas variācijas. Šādi džinsi, ļoti skaisti. Audums, kā jau teicu, audums man šķiet, ka ir ļoti kvalitatīvs. Un šeit mēs redzam, ka mums ir ceļgalu aizsargi. Šeit ir tāda atsevišķa kabatiņa priekšā, kur var attaisīt, un tad laikam tos aizsargus var izņemt. Tā kā jā, ceļgalu aizsargi mums ir, viss tā kā pienākās. Šiem džinsiem, kas man patīk, viņiem virs ceļiem ir šāds arī gofrēdž džins audums ar gumiju, tā kā viņš ir elastīgs, un kad sēž uz moču, tad visticamāk, ka viņš forši staipās un ir diezgan komfortabli šie džinsi. Un tad šeit aizmugurē mums ir divas kabatas, un arī šeit augšā uz muguras zonu, kur jau nāk. Šeit arī mums ir tas elastīgais džinsis kopā ar gumiju, kas arī komforts, lai būtu braucot. Šeit augšā tas ir viņa firmai. Es tā sapratu, ka te ir paredzēts ar rāvējslēdzēju, lai var sastiprināt kopā ar jaku, kas droši vien ir paredzēts vienkārši, lai jaka nerautos uz augšu, lai vējš nepūst uz muguras vai kaut kas tam līdzīgs. Ļoti skaisti nostrādāti. Manuprāt, ir kvalitatīvi. Un re, ka šitiem džinsiem ir kruts. Viņiem tā vietā parasti ir, nu, poga izver cauri un tā viņa aizstiprinās, bet šeit tā poga ir tāda, ka, re, kur jau laikam ir parādīts, ka tu viņu nevis kaut kā rauj vai velc vai kā, bet tu viņu smuki paņem, pabīdi uz iekšu un uz āru. Redz, tāda interesanta sistēma. Uzver uz platākā un tad pavelc. Un tad viņi sastiprinās kopā. Nu, džins kā džins, principā tikai šī ir paredzēta motobraukšanai ar visām aizsardzībām. Rekte sānā forša kabatiņa ir maza var moča atslēgas ielikt. Ritīgi forša džins, jā, man kaut kā šķiet, ka lai gan no kura rakursa skatās, man liekas, ka viņi tā kā vairāk ir pelēkni, tā kā mēlni. Ritīgi forša džins, šito mēs vispēc tam provēsim uzvilkt, apstīsimies, kā kopā izskatās. Tā, un kas mums vēl ir kastē palicis? Ritīgi kārtīgi. Ādas moto jaka. Kā jau jūs zinat, tad es braucu ar čoperu, kur stāv fonā. Ja kāds vēl nezin, tad iepazīstināšu Honda Shadow Spirit 750. Un rītīgi fenš čopers, nosatieties iepriekšējos video, kur es mācu jūs braukt. Un kā jau jūs zinat, tad neatņemam sastāvdaļ braucot ar čoperu, ir ādas jaka. Tātad, kas šī ir pa ādas jaku? Šī ir Ride & Sons Ace Leather Jacket BL. Ko es uzreiz jums varu pateikt? Tā jaka ir ritīgi smaga un āda ļoti bieza ir. Un šī jaka, jā, šī jaka ir M izmērā. Parasti es jakas arī velku L izmēru. Nu, taču es izdomāju, noriskēšu, paņemšu M izmēru, jo M un L izmēra atšķirība bija cenas ziņā ļoti liela, kaut kāds 70 eiro. Šitai jakai, man liekas, skidons jau bija kaut kāds 60% no 300 eiro, nu virs 300, nedaudz, uz 103 M izmērā. Rītīgi liels skidons. Paprovēsim uzvilkt jaku, pastīsimies. Arī jakai, principā, visa aizsardzība, kas ir nepieciešama. Mums ir iekšā plecos iestrādāt, izņemam aizsargi. Plecos un elkoņos arī ir aizsargi, kā arī, kas bija ar muguru. Internetā bija rakstīts, ka mugurā ir paredzēta vieta, kur ievietot aizsargus. Taču komplektā nav iekļaut. Zin, kas ir? Muguras aizsargs arī ir. Var iedomāties, internetā bija rakstīts, ka ir paredzēta vieta,
kur var atsevišķi iegādāties un ielikt muguras aizsargu, tad šeit jau ir ielikts. Nu, ritī kroti. Tad šeit ir trīs varianti. Vai nu viņi paši aizmirstu aizsargu izņemt pirms sūtīšanas, vai arī viņš nāca jau līdz vienkārši mājaslapā, nu, uzrakstīts bija, ka nenāk. Vai arī viņi vienkārši dāsni redzēja, ka mēs daudz pērkam un varbūt, ka iemet kā dāvanu. Katrā ziņā muguras aizsargs arī ir. Tas ir ritīgi foršs pārsteigums. Jā, ritīgs, superīgs, saturīgs strāvaislēdzējs. Super vienkārši. Re, kur mums ir arī tā āda uz iekšpus vairāk, kas nākais rāvaislēdzēji. Es lasīju internetā, ka šī ir paredzēta, lai caur rāvaislēdzēji ātri, kad brauc, lai vējš netiek iekšā. Nu, tad mēģinam pirmo reizi uzvilkt. Pasties, viņi pat mums ir iedavuši šito pakaramo komplektā. Pakaramais gan ir biškiņ ciets. Izskatās, ka tad, kad Ace Ventura mums ved paciņu, nedaudz saplīs. Rītīgi smaga, es jums teikšu, šitā ļoti kvalitatīvs materiāls. Viss, kas saistīts ar ādu, man šķiet, ir tāds ilgtspējīgs un kvalitatīvs. Tā kā es esmu pieredzis pie tā, ka, ja man ir kāds apģērba gabals, tad es viņu pēc iespējas ilgāk velku. Piemēram, rekur, šitie džinsi ļoti labs piemērs. Šitie ir man vienīgie džinsi šobrīd, un man viņi ir kopš 2019. Gada. 5-gadīgi džinsi, viņi gan nebija lēti, nu, bet nu redz, ka joprojām velku un joprojām ir ritīgi forši. Piedurknē mums ir rāvēslēdzējs, var ritīgi forši sataisīt ciešāk, lai vējš nepūš. Jā, līdz augšai forši rāvēslēdzi aiztaisam ciet, šeit vēl ir, šeit vēl pāri varam aiztaisīt pie kakla, arī lai vējš nepūš. Un jā, superīgi, jaka ir ritīgi pieguļoša. Elkoņa aizsargi ļoti saturīgi, ļoti forši, vienīgi grūti uz augšu roku paliekt. Nu, jo tā stingri, bet arī ar laiku šī jaka ienāsāsies un paliks nedaudz brīvāk, bet tagad viņa tāda forši stingri saturīga. Un galvenais, kas ir... Tad, kad pie moča stūrs, rokas neraujās uz augšu. Tas ir ļoti no svara arī. Lūk šādi. Un vēl kas ir ritīgi forši. Iekšā ir siltā odera, kas visām jakām nav. Šitā ir ritīgi forši ekstra. Ka piemēram, pavasarī, kad ir vēsāks, tad atstāj šo oderu iekšā, ir ritīgi forši un silti. Piemēram, kad jau nāk vasara, paliek jau siltāks, tad šo oderu rekur var rāvēslēdzē izņemt ārā. Un var braukt arī siltākā laikā. Nu, protams, plus 30 grādos un karsti būs šitai jakā, tas ir skaidrs, bet nu tas, ka ir izņemam modera, tas, manuprāt, ritīgi palīdz. Redzat, ja? Šādi iekšā siltā odera, re, kura rāvēslēdzē viņa forši var izņemt ārā. Lūk šādi. Un te mums ir iekškabati, var telefonu ielikt. Nu, principā, viss kā pienākās. Un kas man ļoti patīk, ka tiešā māda ir ļoti bieza. Es jums tagad negribu samalot, no kādas ādas viņš ir izgatavots. Un ražots izskatās, ka Zviedrijā. Un vēl fiks pa cimdiem. Kāpēc uzsvars tieši krit uz šiem cimdiem? Arī tāpēc, ka rāvēslēdzēs šeit ir. Jo rāvēslēdzēs man arī daudziem cimdiem ir tā velkro aizdare. Tas, kas ir ļipučku. Taču manā uzskatā, manā izpratnē, rāvēslēdzēs tomēr, es domāju, ka ir ilgtspējīgāks. Nu, un arī kvalitatīvāk liekas tā foršāk. Nu, šitam forši ir tas, ka tas rāvēslēdzējs, tad, kad viņš ir šādā augšējā pozīcijā, tad, kad velk ciet, tad viņš, redzat, nāk vaļā. Bet tad, kad tu viņu aiztais ciet un noliec uz leju šādi, tad, redzat, tad viņš nofiksējās un nenāk cimdu vaļā. Tā kā arī rītīgi forši fīči. Starp citu vēl, ko es tikko atradu kastē. Re, kur XL Moto mums ir atsūtījis savus uzlīmes. Tā kā forši varēsim kaut kur uz chopper uzlīmēt. Smukas dzeltens, dzeltens ar melnu. Tā kā respekts, šitais ir klienta servišs. Es domāju, tagad viss, kas mums ir atlicis, varētu kopā visu uzvilkt un apstīties, kā izskatās. Tā kā tūlīt būs lielais iznāciens. Nu, tad šāds ir tas iznākums. Man jau pašam ļoti patīk. Manuprāt, viss sanās diezgan labi saskaņot. Kopā izskatās, manuprāt, ļoti, ļoti labi. Pēc sajūtām viss ir tās diezgan pieguļošs. Viss ir pieguļošs, taču ar laiku ienāsāsies un paliks nedaudz vaļīgāks. Bet tā nevar apslēgt emocijas, man jau pašam ļoti patīk. Ļoti patīk kēdas džins. Džins ritīgi forši ērti. Aizmirst pieminēt, ka džins ir slim fit, jeb pieguļošie. Par jaku es esmu stāvā sajūsmā, tad cena arī ļoti laba. Nu, priekš tās kvalitātes vienkārši nepārspējām. Vēl tikai atliek uzkāpt uz moča, apstīties, kā kopā izskatās un tad arī šis video būs noslēdzies.
Rītīgi ēt. Man ļoti patīk, ka jakai neraujās piedošanas uz augstu. Tad, kad rokas ir uz stūrstu. Un ļoti ērti džinsi, ļoti ērti sēdēkļi. Nekas nekur neraujās. Viss ir tā, kā vajag. Ļoti ērti arī ir ar zābakiem uz kāpšļiem. Neslīd, rītīgi labi turā. Viss liekas tas rītīgs saturīgs. Ar cimdiem ļoti ērti ir izjust. Nu, piemēram, tagad sajūgu reku spaidu. Ļoti super, ļoti labi jūtu visu cauri, tā kā klikām rokām viss spaidītu. Un tā arī jābūt, manuprāt, jā. Šis video nu ir noslēdzies. Kā tev patīk mans jaunais ekipējums? Varbūt ir kādas idejas, ko tu vēlētos redzēt manos turpmākajos video? Tad noteikti atstāj komentāru. Kad būs nākamais video grūti teikt, zinot mani, varētu arī pazust uz pāris mēnešiem. Taču novērtēšu, abonēšu šo kanālu un uzspiedīšu laiku. Paldies par skatīšanos, čau!